Sveiciens visiem! Šodien ir 1. septembris, un es gribēju apsveikt visus bērnus, skolotājus un vecākus ar pirmo skolas dienu. Šobrīd mums ir ārā ļoti skaista diena, spīd saulīte, un es ceru, ka pie jums tāpat. Un es ceru, ka bērni ir priecīgi satikušies un priecīgi par pirmo skolas dienu. Taču mēs visi vecāki ļoti labi zinām, līdz ko sākas skola, tā arī bērni sāk biežāk slimot, un šobrīd ļoti svarīgi ir nostiprināt bērniem imunitāti, lai pēc iespējas mēs viņus varētu pasargāt no vīrusu saslimšanām. Tādēļ ir jārūpējas par bērna imunitātes stiprināšanu, jo piekritīsiet, ka norobežot bērnu mēs nekādi no dažādiem vīrusiem īpaši nevaram, taču mēs varam visefektīvāk, mēs varam to izdarīt tad, kad nodrošinam viņu uzturu ar veselīgu uzturu, vitamīniem bagātu uzturu. Mēs varam parūpēties, lai viņiem būtu veselīgs miegs un arī kā fiziskās aktivitātes, lai ļoti viņi daudz kustētos. Un šobrīd es iesaku Zinzino veselības koncepcijas 2 produktus. Viens būs Protekts, tīrais betaglikāns, un otrs būs produkts, ko es iesaku, tā ir balanceļa. Būtu ļoti vēlams, ja šos 2 produktus jūsu bērni palietotu vismaz pusgadu, jūs redzētu, kā izmainās bērnu veselība, un jūs pārliecinātos, ka bērni sāktu slimot mazāk. Kāpēc tieši šos produktus, un es nedaudz sīkāk pastāstīšu arī par šiem produktiem. Sākšu ar Protektu. Viņš satura augu izcelsmes arī D3 vitamīnu, kas nodrošina optimālu gan iedzimtās, gan iegūtās imūnsistēmas darbību. Kā arī šie 1,3,1,6 betaglikāni, viņi ir iegūti no maizes rauga, un vislabāk šis produkts darbojas, ja viņu mēs lietojam katru dienu, jo iedzimtās imūnsistēmas galvenas šūnas atjaunojas ik pēc 1-2 dienām. Kā arī D3 vitamīns būtiski ietekmē imūnsistēmas aizsargspēju aktivizēšanā. Turklāt, ja trūks šis vitamīns, tas pazemina organisma spēju cīnīties pret dažādām infekcijām. Šis Protekts palīdzēs parūpēties par bērnu veselību, nostiprināt bērnu veselību, un, kā es teicu, viņš sastāv tikai no dabīgām sastāvdaļām, un viņš rūpējas par mūsu imunitāti. Viņš sastāv no šādas kapsuliņas. Bērni, kur ir bērna dārza bērni, es iesaku sākt ar puskapsulu, mēs viņu droši varam izjaukt. Mēs viņu varam likt klāt pie jogurta, sulām, teiksim, piena. Mēs viņu varam iecept droši pankūkā kādā cepumā. Ja tie ir jau 1., 2., 3. klase, tad mēs dodam visu pilnu kapsulu. Un šādi mēs varētu viņu palietot pusgadu katru dienu pa vienai kapsulai. Kā arī šo produktu es iesaku vecākiem turēt mājās aptieciņā, tad, kad jūs jūtat, ka, piemēram, bērns atnāk un viņam varbūt ir temperatūra vai viņam ir klepus vai iesnas ir parādījušās, tad droši uzreiz dodat betaglikānu. Tā viņu var dot 3 reizes dienā. Un jūs redzēsiet, ka, teiksim, 2. dienā viņam praktiski temperatūra var nebūt. Ja jūs viņam iedosiet vakarā betaglikānu, tur karstu tēju, medu un dzērvenes, visu dabīgos produktus, tad jo viņš ļoti labi uzceļ augšā imunitāti. Kāds tad sastāvs šim betaglikānam? Viņam ir īpaši veidota tāda kombinācija no 3 avotiem. Viņš sastāv. Pats viņš ir iegūts izstrādāts no maizes rauga. Turklāt ir C vitamīns un D3 vitamīns kombinācijā, kas atbalsta tieši imūnsistēmu, lai tā būtu, teiksim, vislabākajā veselības stāvoklī. Viņš pasargā arī no iekšpuses, tur rūpējas C vitamīns un D3 vitamīns, kas ir no ķērpiem. Viņi darbojas kopā, lai pasargātu šūnas pret oksidatīvajiem bojājumiem, kā arī veicinātu šūnu atjaunošanos. Mēs labi zinām, tad, kad sākas rudens, vecāki arvien biežāk saskaras to, ka bērni sāk slimot. Un Oksfordas universitātes pētnieki ir atklājuši, lai, teiksim, mēs varētu parūpēties un palīdzēt saviem bērniem, mums ir ļoti svarīgi nodrošināt šo uzturu. Un, teiksim, lai asinīs būtu nepieciešamais daudzums omega 3. Šobrīd es runāšu par šo omega 3. Un
Šī omega-3 ir tā, kas rūpējas gan par imunitāti, gan par smadzeņu darbību, kā arī par bērna kognitīvajām spējām. Tā ir viena no polinepiesātinātajām taukskābēm. Viņas iedala vairākās grupās, un galvenā ir omega-3 un omega-6. Šīs omega-3, omega-6 taukskābes ir neaizstājamas taukskābju grupā, jo mēs viņas varam uzņemt tikai ar pārtiku. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi katru dienu uzņemt omega-3 taukskābes. Omega-6 mēs uzņemam katru dienu regulāri ar visām citu pārtiku. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi papildināt uzturu ar omega-3. Mēs labi zinām, ka ļoti daudz bērni patiesībā ir bērni, kurš zivis vispār neēd. Līdz ar to omega-3 viņi vispār uzturā nevar nekādies uzņemt. Ja, tad deva ir 0,15, mēs reizinām katrs ar saviem kilogramiem, un tā ir tā dienas deva. Ja tas ir mazais bērniņš līdz bērnu dārza vecumā, un viņam nav liekā svara, tad viņš dzer vienu teikaroti. Tā mēs rēķinām, piemēram, no svara. 0,15 reizinām ar kilogramiem, un tā ir tā mūsu dienas deva, ko mēs lietojam. Tātad šīs omega-3 taukskābes ir nepieciešams mūsu organismam, lai organisms normāli varētu attīstīties, funkcionēt varētu, un mums jābūt balansā, teiksim, šīm divām taukskābēm, omega-3 un omega-6 ir jābūt balansā 3:1, tad mūsu organisms ir vislabākajā, teiksim, vislabāk jūtās, un cilvēki pārstāj slimot, arī bērni neslimo. Ar šo balanceļu mēs nodrošinām, ka balansu var dabūt 120 dienas. Jā, ja mēs nodzeram 120 dienas šo eļļu katru dienu, devu, kas mums ir nepieciešama, tad mēs varam dabūt balansu 3:1. Līdz ar to, ja bērni būs balansā, jūs redzēsiet, ka jūsu bērni slimos ļoti, ļoti reti. Kā arī viņš palīdz pie smadzeņu darbības, uzlabo smadzeņu darbību, teiksim, parūpējas par bērnu garastāvokli. Ļoti īpaši svarīgi tas ir tad, kad mācās, teiksim, lai mēs atcerētos, kā arī smadzeņu attīstībā. Kā arī vairāki pētījumi ir pierādījuši, ka omega-3 novērš depresiju un dažādus garastāvokļu traucējumus, kā arī uzlabo miega kvalitāti. Var samazināt astmu. Jā, taču tiem bērniem, kuriem ir astma, viņiem jābūt ir balansā vismaz 2,5:1, tad praktiski inhalatori nav vajadzīgi. Šis produkts arī ļoti labi palīdz hiperaktīvajiem bērniem, ja mēs viņu iesakam, jo viņš parūpējas bērni kļūst, teiksim, mierīgāki, viņi labāk koncentrējas un labāk arī mācās, un viņiem ir arī labākas atzīmes. Ja jūs gribat vairāk informācijas, tad droši varat man rakstīt komentāros, jūs varat rakstīt Instagramā, jūs varat sūtīt e-pastā. Mums ir iespēja ceturtdienās pieslēgties pie bezmaksas zoomiem, tur mums arī piedalās ārsti, droši var uzdot dažādus jautājumus un noskaidrot, teiksim, viss tas, kas šobrīd nav skaidrs, var noskaidrot zoomos. Ja jums ir vēl papildus kāda informācija, droši rakstiet, zvaniet, un es atbildēšu jums uz visiem jautājumiem. Lai foršs rudens, lai bērniem labas mācības, un lai mums viss izdodas.